Tā Kulvīgas novada skolu jaunieši, sekojot spēles noteikumiem, viens pēc otra dodas vecpilsētas ielās, lai vairāk stundu garumā uzzinātu, ko jaunu par šīs teritorijas kultūru vēsturisko mantojumu. Šogad UNESCO vecpilsētas spēlē Kulvīgā piedalījās 27 komandas, kopā 135 dalībnieki. Man ļoti šajā spēlē patīk tas, ka šī spēle ir tā kā arī vairāk radoša, kad var komandas sadarboties, ir sacensība, visa tāda gaisotne ir ļoti jautra. Šī gada UNESCO spēles tēma bija Eiropa. Tādēļ tika piedāvāti uzdevumi, kas saistīti ar Eiropas un Kuldīgas vēsturiskā mantojuma miedarbību. Spēles starts un finiš bija Kuldīgas pilsētas dārzā, bet starp tiem katra komanda pabija 15 kontrolu punktos dažādās vecpilsētas vietās. Vācija, Anglija, Itālija. Nu, Anglija tas pats ir. Itālija, Igaunija un šajā Dānija. Malači, desmitnieki. Vispār jāsaka, labi veicās. Ir tikai divas komandas tādas, kuras, nu, nezināja divas karogas nosaukt. Bet pamatā visi zina visu. Pie mums ir kontrolpunkts, un mēs tā kā pārstāvam Francijas pusi. Mums ir otrajā stāvā, kur ir muzejā ekspozīcijā izvietots dzīvoklis, kāds tas izskatījās agrāk. Jāatrod divas gleznas, kurās ir attēlota Francijas ainava, respektīvi tieši Parīze, un jānoskaidro, kas ir glezna autors. Labākais rezultāts šai reizē bija Kuldīgas Viļa Plūdoņa gimnāzijas 11. Klases komandai atkal viņi, bet pie piemiņas balvām un pozitīvām emocijām tika visi spēles dalībnieki. Nu, mēs piedalāmies pirmā reize. Mums ļoti patika restaurācijas centrā. Vēl bija interesanti Kuldīgas bērnu jauniešu centrā. Tur bija spēle, kur bija jāatbildz jautājumiem dažādākiem par Latvijas nacionālajiem dabas simboliem. Es uzzināju tās dažas pasākas, kuras es nezināju. Un vēl dažas karavogas tur pirmo reizi piedalās un man patika. Ja būs vēl šitādi, tad es arī piedalīšos. Ļoti interesanti paskriet var un pasvīst. Spēle Kuldīgas novada pašvaldība organizēja sadarbībā ar UNESCO Latvijas Nacionālo komisiju, Valsts kultūras pieminekļu aizsardzības inspekciju un dažādām Kuldīgas pašvaldības iestādēm un sabiedriskajām organizācijām. Mums kā pašvaldības mantojuma sargātājiem vislielākais gandarījums ir par to, ka pēc spēles jaunieši atskārst un dalās priekā ar to informāciju, ko viņi ir no jauna uzzinājuši spēles laikā, ar to materiālu, ar ko viņi pirms tam nav bijuši pazīstami, ar vietām, ar notikumiem. Šādi UNESCO pilsētas spēle Kuldīgā notiek jau 7. Reizi. Pirmajā gadā tajā piedalījās ģimenes, bet visus pārējos – skolu jaunieši. Ieva Benefeld, Jolanda Hercenberg, Ins Folkmanis, Skrundas televīzija.